60 gadi ir ieviesuši, zinām, korekciju, cik mēs nervozi vai mierīgi vai satraukti. Un ja nebūtu šie briesmīgie kāri Ukrainā, tad mēs šo lietu gandrīz vai uzskatītu par tādu klusu svētbrīdi, kad ir noticis tas, ko latvieši bija cerējuši daudz gadus, es pat teiktu daudz gadsimts. Es šatad palas Rusova un Indriķa hroniks par Livonijas laikiem, un tur šīs attiecības ar kaimiņiem, es domāju, Krievi ir vienmēr bijuši tāds, es pat teiktu, pabriesmīgs. Un tad, kad atmodas rezultātā, mēs veiksmīgi tikam galā ar visām sarunām, un apmeklēdams Krievijā tās vietas, kur it kā vajadzēja būt noraktam Kārlim Ulmanim, es domāju, nu redz, nu, mēs vairāk neatgriezīsimies nekad pie šiem ļaunajiem jautājumiem, jo pirmo reizi Latvijas vēsturē Krievijas karaspēks labprātīgi, teiksim tā, ar nelielām pēdiņām, labprātīgi ir atstājis Baltijas teritoriju, jo būtībā jau jautājums par karaspēku iziešanu jāskatās kontekstā visām trijām Baltijas valstīm. Un pamatā bija trīs principi, kas ļauj mums būt tādiem drosminiekiem. Tas, kad Eiropas valsts un Amerikas Savienotās valsts bija ļoti ieinteresēts Krievijas karaspēka aiziešanā. Un tas negadās bieži, kad viņas tik konkrēti un radikāli metās mums palīgā. To mēs izmantojam, protams, jo bez tā nu, mēs nekādi stiprinieki tāpat nebūtu bijuši. Gars jau mums bija, bet tas arī bija vienīgais mūsu ierocis. Un otrais, šis karaspēka izvešanas laiks bija tāds Baltijas vienotības triumfu laiks. Mēs katru nedēļu trīs prezidenti sazvanījāmies. Katru otro nedēļu tikāmies un tā sakoties veicām ne tikai tāds kara pasākums, bet arī kultūras pasākums un ģeopolitiskos jautājumus risinājām. Nu, īsāk sakot, bija tāda Baltijas valstu federācija. Es šo jēdzienu negribētu tieši attiecināt uz šo Baltijas valstīm, bet mēs bijām ļoti draudzīgi un ļoti tuvi. Un trešais, Latvijas politiskā elite šai laikā, es domāju, tie, kuriem bija jāstājās pie politiskiem ruļiem un bija jārisina šie jautājumi, diplomātija ieguva ārkārtīgi lielu praksi gaitā, darba gaitā. Un šāda sakritība, par ko es minēju šie trīs noteikumi, negadās bieži. Negadās bieži. Pieņemsim, šodien ir diezgan grūti šais jautājumos tā izjust vienam otru, bet toreiz tā mēs bijām. Un tas brīnumainākais pozitīvā ziņā bija, ka Krievija bija tādā
pusabrukušā stāvoklī. Ekonomika juka, krīze bija milzīga, lielie īpašumi un dabas bagātības pārgāja privātās rokās. Politiķi, Krievijas politiķi īsti nezināja, ar ko nodarboties vairāk un kādu perspektīvu veidot, vai NVS valsts vairāk likt akcentu, vai tomēr skatīties uz rietumiem. Krievija pat piedalījās NATO dažādās sanāksmēs un padomēs un mēģināja piedalīties NATO darbībā, jo rietumi paziņoja, ka NATO nav, teiksim, militāra organizācija tikai, bet NATO ir arī padomdevēja, konsolidējoša, tālāk perspektīvu meklējoša, jo atcerēsimies, kāpēc NATO izveidojās pēc otrā pasaules kara. Un Krievijai likās, ka viņi visur būs gaidīta, pieņemta un tā tālāk. Es nejūtu tai laikā, ka Krievijā būtu daudz agresīvi un naidīgi noskaņot cilvēki. Es, lai gan viņi bija, nu, kaut vai slavenais Žirinovskis, bet viņš jau bija tāds jokpēters. Grūti pateikt tagad ir, cik viņi jokos bija tas vai šis vai savādāk. Man žēl, ka mūsu politiskās institūcijas, es domāju, tās domnīcas, kurām būtu dziļāk jāieskatās Krievijā, ka viņas tajā laikā arī bija pārņemts ar tādām ilūzijām, kad Krievija ir uz tāda pozitīva lielceļa un dzīve ies kā vajag. Esiet lido, tās ir kara lidmašīnas no Tukuma lidlauka, kur būs sabiedrotie reizēm pārlido pāri, lai patrenētos, kas te notiek. Tā kā tas bija tāds laiks, un ja jūs man jautāt, kādas ir manas atmiņas, man šis laiks bija ļoti pozitīvs. Es biju tik optimistiski noskaņots par šiem jautājumiem un gāju ar tādu dzirksti no soļu uz soļu uz priekšu, ka man likās nemaz nebūtu iespējams, kad Krievi paliktu un Skrunas lokators paliktu un Krievijas karabāzes paliktu, lai gan rietumi tomēr brīdināja. Viņiem bija droši vien vairāk skolas ar tiem krieviem, kā mums, ka esiet uzmanīgi. To darīja gan Francijas prezidents, to darīja gan Zviedrijas premjeris, to darīja gan Francijas premjerministrs, to darīja Vācijas kanclers Kohls. Un kas ir palicis atmiņā, kad mēs bijām ne tikai Baltijā tādi, diezgan cieši vienoti, ļoti cieši. Mēs bijām cieši vienoti arī drusiņi plašāk kā par Baltiju. Un sapņojām gan par Baltijas un Ziemeļvalstu uniju, sapņojām par austrumu rietumu tiltiem, sapņojām par Polijas, Ukrainas un trīs Baltijas valstu savienību, kurā mēs varēsim vienot pieņemt lēmumus. Daudz mums bija tādas ilūzijas, kur domātāja lika priekšā, bet Krievija, manuprāt, tajā laikā drusiņi tika atstāt novārtā. Mēs mēģinājam runāt ar Baltkrieviju, bet Lukašenko jau toreiz bija ļoti kategorisks. Viņš izdalījās uz Krievijas fonu ar tādu diezgan lielu agresivitāti. Jo Krievijā tāda īsta agresīva cilvēka nebija. Līdz tam brīdim, kamēr Jeļcins savā vizītes laikā Rīgā, tādā brīvā sarunā, saka, baltieši, esiet mierīgi, man ir atrasts pēcnācējs, man darba turpinātājs.
gudrs, uzņēmīgs, enerģisks un tā tālāk. Nu, te nu mēs redzam, kāds tas pēcnācējs ir. Visi tie labie vārdi, ko es būtu gatavs teikt par Krievijas karaspēka aiziešanu, tādā nozīmē, ka viņi bija pietiekoši pieklājīgi, Krievijas ģenerāļi un ne tikai ģenerāļi. Mantas izlaupīšana un šo to izšaujot arī no meža bagātībām, uz šī kopējā fora neizskatījās tik briesmīgi. Es pieņemu, ka gan aizgājēji šo to paķēri liek sev līdz, gan arī mājās policēji ar kaut ko sev pietuvināja. Bet tas uz tā kopējā fona likās, un skatoties šodien, kas notiek Ukrainā un teiksim, Izraēlā, tas likās vajadzieniņ, cik viņi bija zolīti, kārtīgi un pieklājīgi. Tā kā sarunas bija reizēm briesmīgas, jo jūs runājat par 31. augustu, tad, kad jau mēs, tā sakot, atzīmējām atvadas, bet pirms tam mums nācās atzīmēt atsevišķi mazī posmiņi labāk vai sliktāk, jo vismaz 4-5 reizes sarunas tika pārtrauktas, un 4-5 reizes Krievija mēģināja mūs pabīdīt pa labi, pa kreisi vai sev labvēlīgā virsotnē, gaisotnē, bet nu, šur tur padevāmies, jo bija jābīdās uz priekšu, bet šur tur stāvējām diezgan stingri. Ja es atceros pareizi, man vienu laiku uz galda bija trīs līgumi. Gan šie sociālie jautājumi, par ko mēs varam arī parunāt par tiem cilvēkiem, kuriem vajadzēja repatrēties un doties tālumā, vai arī bija atsevišķi līgumi par karabāzes, es tos šo radiolokācijas staciju tomēr saucu par karabāzi, jo viņi apkalpoja Krievijas armiju, bet Krievija uzstāja uz to, ka līgumam jābūt vienam. Pilnīgi visi jautājumi jāietver vieni. Un tad, kad arī Amerikas prezidents man ieteica taisa vienā līgumā, jo var pēc tam rasties problēmas ar tiem atsevišķiem līgumiem. Un galvenais, ja mēs taisīsim trīs dažādas līgumas, pēc tam var manevrēt un tos līgumus dažādi veidā ietekmēt. Nu, īsāk sakot, piekritām parakstīt vienu līgumu par visiem jautājumiem un visām lietām. Krievija šiem līgumiem piedēvēja tādu, es pat teiktu, mazlietiņa vieglu pieeju, tādu dejojošu, dziedošu, jo pieņemsim, tad, kad es devos uz Maskavu šos līgumus parakstīt, tad tur Jeļcins saktu tādu maz parādīt, mēs uztaisīsim, kur būs bruņotie spēki, parādīs jums, kas mēs esam. Nu, tur vajadzēja pastaigāt par Maskavu mazlietiņ. Vajadzēja arī šo to vairāk uzēst un iedzert arī tāds pastiprāks. Lai gan man jāsaka, ar šīm lietām pārāk neaizrāvāmies, vai ne? Jo, pasarg Dievs, vēl mums bija pieredze vienam pēc otra, jo Lietuvas prezidents pa priekšu tik vaļā no armijas, tad mēs tikām, un pēc tam tikai Igauņi, jo viņiem tā karabāze bija nopietnāka zemūdens paldīska bāze. Bet visas no Krievu puses gāja diezgan raiti, un es, protams, ne mūžam neaizmirsīšu, kad Krievijas ģenerālštāba un tagadējās Latvijas aizsardzības ministrijas laukumā stāvēja godsardzei visi Rīgā, Latvijā esošie Krievijas ģenerāļi, viņi bija kādi astoņi.
Es tās zvaigznes neskaitīju, tās bija dažādas uz tiem pagonām, bet viņi visi atdeva godu it kā neatkarīgai brīvai Latvijai. Tai brīdī tas bija patīkami. Un vēl jau vairāk, kad man personīgi, jo es biju vests ar varu uz Krieviju un bez varas, un tāpat brauc, un atkal bija jābrauc uz Krieviju, un tagad šīs briesums ar Ukrainu vēl. Man Krievija, protams, priekšā tagad stāv kā tāds milzīgs ļaunuma spēks, kuram tās galvas ir tik daudz, un tie starojumi ir tik tādi, jo nepavilt Amerikas prezidents teica, man, ko tu uztraucies? Tas tie Krievi ir tik mīļi, un tik laipni, un tik sirsnīgi. Nu, tev taču ir visādi varianti, kā viņus varētu pievilināt sev tuvāk un labestīgāk, jo kaimiņi tev būs vienmēr. Un es pieminēju Rusovu Indriķu hronikas, kaimiņi būs vienmēr. Es neatcerētos, kad es būtu to karaspēku izvešanas laikā būtu pārāk reizi satraukts. Es ar tādu iekšēju mieru un ar tādu iekšēju spēku, jo Krievijas teritorija man nebija sveša un Krievijas domāšana man arī nebija sveša. Bet tad, kad janvārī 94. Gadā Maskavā tikās Amerikas un Krievijas prezidenti, tad gaismā virmoja doma, tā, Molotov-Ribbentrop līgums, tiek putekļi noslaucīti. Esiet gatavi. Nu, paldies Dievam! Man liekas šodien ar vien lielāku pārliecību, ka tādī Maskavas braucienā Krievijas prezidents un Amerikas prezidents atrada kopīgu valodu, ka Krievijas karaspēkam jāatstāja Baltijas valsts. Jo, iedomājieties, ja šis karaspēks nebūtu izvests, jūs pieredzējuši žurnalisti un tā tālāk, jūs varētu stādīties priekšā, cik Krieviem būtu daudz bijis izdevīgu momentu, iespēju tagad parādīt, ka un tomēr mēs pietiekoši atbildīgi noslēdzām līgumu par bāzes atstāšanu Skrundz. Mēs cieti stāvējām uz uzspridzināšanu, lai gan es runāju par Skrundz to monstru. Un lai gan bija daudz dažādas domas. Sākot no Putin fabrikas izveidošanu un beigās ar kaut kādu radioaktīvo laboratoriju uztaisīt tur, jo tur taču ir tādi betoni un tādi dārgumi ielikt iekšā, es domāju, arī visādās novērošanas un noklausīšanas ierīcēs. Un mēs iebaidīti esam ar patiem gadsimtiem. Un es domāju, nē, droši paliek droši, Rauvels, Putin firmas un visādas laboratorijas, mēs paspēsim sabūvēt, šitā būdu jāšau gaisā ir. Un to mēs ar tādu paties prieku izdarījām. Man bieži vien jautā, kas man bija sirdī tuvāk, vai Skrundz lokators, vai uzvars piebrikls uzvars laukumā. Es saku, tur tā gandrīz tā, pa lielam vienīgā starpība ir tā, kad uzvars to pieminekli mēs pārāk vēl uzspridzinājām un Skrundz lokatoru laicīgi uzspridzinājām. Tā kā sekas no viņiem bija ļoti dažādas. Tad ir 94. Gadā var teikt, ka mēs ielecām pēdējā brīdī vilcienā, vai ne? Tas ir tāds zīlīšanas jautājums, bet pie pirmā izdevīgā gadījuma. Krievi, protams, atrasta iemeslu, jo tai gadā, kad Krievi pasludināja, ka viņi būvēs apkārt sev tur entās bāzes, un tai skaitā arī Latvijā vienu karabāzi būvēs, un tas tika oficiāli ielikts dokumentos. Pēc tam Krievi, tehniski kļūda,
Nu, tas ir krieviem normāls risinājums. Starp citu arī vienam otram citās valstīs tāpatās, jo kļūts jau negribas atzīt un saka, tur sekretārs vai kurjeris kaut ko ir sajauts. Un toreiz pēc divām dienām Jeļcins oficiāli atsauca to savu līgumu, bet mūsu analītiķiem vajadzēja palikt un vajag šodien palikt prātā, ka tāpat vien šādos līgumos kļūdas nerodās. Un tad, kad krievi to atsauca, tad bija jābūt ļoti uzmanīgam. Un tad ir tā atbilde uz jūsu jautājumu, ka katrā mirklī var no krievu puses parādīties tāds, jo vienu laiku Krievija bija pārliecinājusi rietumus, ka viņiem tā meteoroloģiskā vai radioaktīvā stacija, kas ir skrundā, ir vajadzīga arī pašiem. Gan laika prognožu noteikšanā Eiropā, gan arī, teiksim, vērojot, kas notiek, ir taču starptautiskās dažādas organizācijas, kuras to izmanto. Un Krievija saka, nu jūs taču to staciju variet. Un daži rietumu vadītāji man teica, jā, bet tā stacija ir ļoti labi izmantojama, tur ir laba tehnika un tā tālāk. Tas nozīmē, ka viņiem bija patāli svešas tās sajūtas, ko domā Latvijas iedzīvotāji, kad viņi dzīvo kādas vienas apšaubāmas bāzes sēnā. Cins būdams ļoti emocionāls cilvēks, un tanī laikā, viņš bija Latvijai labvēlīgs. Nu, es nevaru atrast citu vārdu, lai šodien tā Krievi ir pēc velna otrā, vai ne, un tanī laikā viņš teica daudz labas lietas un arī atbraukdams uz Latviju. Un tad, kad bija pēdiņās tā kļūda ielaist, tad es pieļauju, ka Jeļcins teica, nu, ko tad jūs esiet sastrādājuši? Ne tikai, ka jūs kļūdu ielaidāt, jūs vēl drusiņi izgaismojāt mūsu kaimiņiem, mūsu attiecības un attieksmi tālāk, jo tas, ka cariskai Krievijai jāatjaunājās, tā bija Jeļcina ideja arī. Jeļcins vienmēr, un viņš neslēpa, ka tikai Puķins domāja, ka un domā, ka var carisko Krieviju atjaunot ar asins zīmogiem, bet Jeļcinam tas nebija tik ļoti raksturīgs. Viņš domāja, ka carisko Krieviju var atjaunot arī drusiņi mierīgākā ceļā, jo pārāk daudz asins jau bija izlietas šī gadsimtā. Tur bija līgums, kad tās militāra personas, kas ir demobilizējušās līdz 92. Gadam, tās tur, ja tām ir tiesības nerepatēties, pārējām jārepatrējās, bet es domāju, ka šeit ir koks ar diviem galiem. Mēs esam diezgan neizlēmīgu savu nacionālo interešu aizstāvēšanā, teiksim, valodas jautājumos, skolu jautājumos, komunikācijās, vai ne? Mēs baidāmies un neprotam nodalīt tādas rupja veida komunikācijas no tām, kuras ir dabiskas, cilvēciskas prasības, kad katram latvietim jārunā latviešu valodā ar tiem cilvēkiem, kas atbrauc no ārzemēm. Es pat šeit neakcentētu krievus vai japāņus vai kaut ko tam līdzīgu, ne? Jo mēs savu valodu par maz mīlam. Tas ir tas jautājums. Un es domāju, ka tās palikušās Krievijas militāra personas ir kaut kādā mūsu attiecīgo institūciju kontrolē. Es ceru, kad ir un ka līdz šim nav nekāda oficiāla ziņojuma pat drošības padomas līmenī, pat to sarunu līmenī, kas nav publicējams, kad bijušie Krievijas virsnieki ir kaut kādu šūniņu, kaut kādu organizāciju vai kaut kādu pieteikumu organizējuši. Vai nu viņi ir patiešām novecojuši,
tas mums visiem draud, vai ne, jeb viņi ir sapratuši, ka viņi vairs nav arāji. Jeb Krievijas puse, viņas ir, nu, es tā ceru, nolēmusi izmantot mazāk, un tā sliktā cerība izmantot vairāk jauno paaudzi. Un šeit man liekas, kad jaunās paaudzes audzināšanā šīs militāri personas varētu atstāt diezgan ļaunas pēdas. Tas ir tas jautājums. Bet pēc 30 gadiem uzskatīt to, ka tas ir tas briesam avots, ir nebūt nopietni politiķi un diplomāti puses. Un mums ir jāveido savu stāju un savu politiku un savu pārliecību un savas organizācijas. Un sāp sirds par to, ka Ukrainai ciešot šīs traģēdijas un kad Krievi pat Latvijā šeit diezgan ciniski izturējās pret šo notikumu, mūsu tiesiskās organizācijas ar grūtībām kaut ko nosacīto veidā, nu, kaut kādu gadiņu, pusgadiņu, un tad vēl ar mēģinu kaut kā neapcietināt vai kaut ko. Kāpēc? Tas šis būtībā ir lielāks noziegums nekā jebkurš krimināla noziegums. Viss no kūts izzakt vai kaimiņam cūku paņemt vai es nezinu, kaut vai traktoru nozakt ir mazāks noziegums nekā to, ko dara Krievija ar saviem verbālajiem izteikumiem. Un tur nerunā tik daudz tie vecie, tur vairāk vidējā paaudze un jaunie ir. Tas ir tāds mums nākotnes jautājums. Es gribētu vēl atgriezties pie 30. aprīļa, kad Maskavā jūs parakstat šo līgumu. Mūsu tā karaspēka izvešana bija pirmais spēcīgais priekšnoteikums Eiropas Savienībai un NATO. Eiropas Savienība jau pavisam, tā sakot, vārtiņi atvērās, un NATO bija iemesls runāt jau par nopietnām lietām. Tā kā tas bija viens no argumentiem, un par ko ļoti baidījās Krievija. Un atzīstot to, ka tas militāri personas par daudz palika Latvijā, tas ir jāatzīst. Tas bija kompromiss, un uz to mēs gājām. Tad tai pašā laikā tas, kad, ko mums Eiropas Savienība vai NATO vai vispārējās valsts solī, tas daudzkārt atsver šo jautājumu, ko mēs runājam par sociālajiem jautājumiem. Starp citu mēģinājumu bija tur tiem virsniekiem mājiņas Krievijā uzbūvēt par lielu naudu un vēl kaut kas, bet viss tas tā noplaka granāta zālē, kurā rīko visaugstāko viesu pieņemšanu. Bez viltus un bez meliem, tā tur ir teikts, vai ne? Nu, bija pusdienas, un bija ļoti labvēlīgi tosti, un pateicīgi, un kontrols jautājumi, lai katrs, kas savu glāzīt paceļ arī, nu, viņas kaut ko bauda, tādu, nu, izlikšanos vai, zinām, liekulību. Bija diezgan grūti iztaisīt, bet kopumā es teiktu ļoti labvēlīga tā laika gaisotne. Es to saku ar dziļu tādu sāpi, jo es negaidīju šos Ukrainas tādas noteikumus. Tas viens, un otrkārt, es negaidīju, kad šīs slepkošanas Ukrainā būs tik nežēlīgas un daudzas. Ziniet, un tad, kad runā par to, ka Krievija varētu skatīties uz Baltijas puses, es domāju, ka tas pakāpeniski aiziet otrā plānā tas jautājums. Man tā liekas. Tad man tik daudz varbūt nebaid tās militārās darbības. Cik šie masveidu slepkošanas jautājumi, ko Krievija demonstrēja Ukrainā. Un Latvijā tik daudz gājuši pār slepkavības, ko varētu saukt zem šī vārda,
kad nu, tas Baltijai būtu šausmīgi. Tāpēc ir jādara viss, lai Ukraina uzvarētu, ir jādara viss, lai mēs Krievijai liktu domāt savādāk, jo neviens cilvēks nav mūžīgs. Nav mūžīgs arī Krievijas idejiskie iedvesmotāji šīs dienas. Nav mūžīgi Krievijas tie veiksmīgie vai neveiksmīgie ģenerāļi. Es domāju, ka arī Krievijas tauta ir bodusies kādreiz un bodīsies kādreiz. Tā kā tas man ir pilnīgi skaidrs. Tikai, nu, kuram tas izdosies piedzīvot un baudīt šos augļus? Nē, politiķiem jābūt optimistiem. Ja mēs gribam demokrātiskā valstī dzīvot, tad demokrātijas pamatnoteikums ir tikai optimisms. Jebkurš pesimisms noved pie diktatūras. Bet tajā laikā jums laikam arī negāja viegli spraktī. Varējāt gulēt, domājot, lai viss norit gulēt? Oi! Ziniet, negulēšana nav vienīgais uzmanības vai tā, sakot, satraukuma sindroms. Bija naktis, kad vienkārši nevajadzēja gulēt. Vajadzēja ļoti daudz domāt un pārlasīt. Arī tā nedēļa, kad Klintons katru nakti solīja man piezvanīt. Un sekretārs saka, jūs prezidenta kungs gaidiet, jo Amerika dienu nakts režīms, gaidiet, noteikti viņš šodien zvanīs. Gaidu. Man bija tur tāds biļjarda galdiņš, ne biļjarda, bet golfa galdiņš, tāds ar caurumiņu un bumbiņu. Nu, tik liels. Es par to bumbiņu nekad nevarēju trāpīt tai caurumiņā. Bet gaidīdams Klintonu zvanu, es tā biju iemanījis to bumbiņu trāpīt caurumā. Un tā, ka es viss 10 bumbiņus iešau tai caurumā, es domāju, nu, jābūt zvanam. Nu, tu tam bija apmēram. Tā kā saņēmu diezgan daudz melnu vēstuļu par sociālajiem, par militāru personu atstāšanu. Pie brīvības svinekļa man solīja, ka būšot 400 tūkstoši demonstranti. Nu, mazliet viņi bija. Birkaus valsts man saka tā, laižam uz Spilvas aerodromu, jo te mūs var neizlaist no aerodroma ārā, jo viendaļa demonstranti teica, ka neizlaidīs mūs no lidlauka ārā vispār, lai mēs braucam apakaļ uz Krieviju. Tā kā televīzijas zālē, lielajā zālē, man likās, toreiz šausmīgi liela, bija pārpildīta līdz lūpai. Bija sanāk... Emlija, jā, 30. aprīlī. Es nezinu, jā, 30. Nu, tad, kad parakstījām. Tad jau, kad aizgājām, tad jau Dievu miers. Tad jau viņi atnāca uz Maika Parnamu un pielika roku pie cepurs. Un tas bija pēdējā reize, kad es kārtīgi nopētīju tās Krievu virsnieku cepurs, jo līdz tam es to darīju tramvajos un trolejbusos, jo, kā jūs ziniet, padomu laikā, jebkurā tramvajā vai trolejbusā, tu varēji satikt to Krievu militāro cepuru un formu bez meklēšanas. Atnāca diezgan daudz militāru personas. Es domāju, tie paši ģenerāļi, kas atdeva godu tādī štāba teritorijā, viņi atnāca paziņot, ka praktiski Krievijas karaspēks ir izvests. Diezgan daudz darba, es atceros, bija ar ešalonu komplektēšanu, ar dažādu iekārtu, un daudz iekārtas palika vēl astē. Bet tomēr mūsu Latvijas puses cilvēki, kas par to bija atbildīgi, teica, ka lai tur paliek tie dzelži šādi un tādi. Principā ziņojums bija, ka ir jums problēmas, bija klāt... Prezidenta rezidencē bija tās personas, kuras ir atbildīgas no Latvijas puses. Lai tinās, tas sakot, mēs nesāksim tur meklēt pa sīkumiem, pa lielām lietām nebija. Un nu tad atvadījāmies salti un pieklājīgi.
Nu, tieviešnieki saka, nu, kaut ko vajadzētu ne pasašoku. Vai Es saku, nav, mums nav tāda lieta, to paredzētu tā. Mums ir. Nu, tas bija tāds laiks, kad nebija tādas kontrolas, tāpēc jau tas ruķis varēja tur taisīt joks ar tiem virsniekiem, kur arī bija tāds īsts drauds. Bet tas virsnieka sakšanas jautājums man nav palicis atmiņā kā tāds. Tai brīdī viņš varēja izvērsties. Ja krievi būtu jau tam gatavi un pie robežām būtu jau uzstādīti ložmetēji vai kaut kas vairāk. Bet krievi paši nebija gatavi, kad viņiem pazuda divi ģenerāļi, nu, pēc divu dienu parādījās. Bija paēduši un padzēruši un sūdzības viņiem nebija. Bet tas būtībā nedrīkstētu vairāk atkārtoties. Šajos laikos tas būtu pie mūsu ātrumu. Pie mūsu kaimiņa ātrumu, pie visām informatīvajām. Jāatceramies, ka toreiz vēl, kad es sāku par prezidentu, man pat mobilais telefons nebija. Uz stacionāriem telefoniem. Protams, ka kamēr tos krievu ģenerāļus tur kaut ko, kaut kā, tikmēr pagāja laiks. Šodien, man liekas, tas būtu tā. Bet tas bija tāds mēlēs humors. Krievu latviešu garā, teiksim tā, kur piedalījās abas puses, vai ne? Ar laimīgām beigām.